Tā, labi. Pabeigsim tātad 45. Kas mums sanāk šeit? Tātad no šeienes mums sanāk pareizi no tad 2. Mums sanāk A saknes no 3 ir 36, ja es nekļūdos. Izdalām ar sakni no 3. A būs 36 dalīts uz sakni no 3. Jeb pareizinot ar sakni no 3, mēs iegūstam 36 saknes no 3 dalīts uz 3. Jeb 12 saknes no 3. Tieši tā. Tātad tā ir mūsu tā mala. Ja? AB. AB principā mums sanāk tagad tie 12 saknes no 3. Ok? Ja mums A ir 12 saknes no 3, tad mēs varam iegūt arī H uzreiz. Apakaļ ielietojot. Vai H mums bija zināms? H ir 18, tur mēs nevajag. Taisnība. H, tad R šai gadījumā ir arī augstumiņš, vai ne? Tas O, OP. Principā viss. Ja, tātad, kas mums sanāk? Tātad mums ir 6 trīstūrīši, tātad 6 stūri laukums būs 6 reiz. Viena mazā trīstūrīša laukums, tātad viena puse, augstums, pamats reiz augstums. Pamats mūsu gadījumā mala A, 12 saknes no 3. Nē, nē, tas ir, tā ir visa AB. Jo tajā formuliņā A ir tas malas garums. Ja. 12 saknes no 3 un reiz, kas mums sanāk, tātad H, kas ir 18. Ok. Nu te var daudz ko noīsināt. Viena puse ir 6, 3. Viens 18-nieks noīsinās šeit. Kas tur vēl sanāk? 12 ar 18 ar 6 var noīsināties. 2, 3. Un vēl trīnieks. Jā, 3 un 3 sanāk. Augšā paliek pi, apakšā paliek divas saknes no 3. Un pareizinot ar sakni no 3, gan skaitītāji, gan saucēji, arī mēs iegūstam šo attiecību. Jā. Sešto laukuma formulu regulāram, ir, viņš sastāv no, tad, kad novalk visas garās diagonāles, viņš sastāv no 6 trīstūriem, kas visi ir regulāri, un kuru malas garums ir vienāds ar sešstūra malas garumu. Tāpēc arī 6 reiz un viena regulārā trīstūra laukums, viena puse pamats reiz augstums. Ja jūs varētu ņemt arī regulārā trīstūra laukuma formulu, jums laikam formula lapā, ja nemaldos, vismaz vecajā bija. Jaunā arī ir, jā, pie regulāra trīstūra, S ir A kvadratā saknes no 3 dalas 4, jā. Varēja arī ar to, protams. Te tie risinājumi vairāki. Parasti uzdevumos par regulāru sešstūru ir ļoti daudz risinājumu veidi. Labi? Un 46. B. Došu, protams, laiku atkal. Šaks ir laba lieta, bet starpbrīdī. Es tikai priecājos, ja spēlēju šaku, bet... Es nedēļas nogalē izmēģināju to kāršu triku, ko es jums stāstīju. Nu, es nezinu, vai mums ir, vai es būšu gatavs ceturtdienu riskēt. Bet nu vēl man 3 dienas. Kas tad? Mēģināt. Ja es nebūšu pārliecināts, tad netaisīšu. Viņš ir 6B. Ok, diezgan sarežģīts uzdevums. Vismaz arī no zīmēm viedokļa. Bet principā jūs varat zīmēt viņus atsevišķi, ja? Tā, nu, tā kā netaisīt vienā, bet var arī mēģināt vienā. Tas ir 4, ja? Principā kvadrāts. Nu jā, kvadrāts. A,
Šis būs tā kā... A, saknes no divi? Jā. Aha. Rādījus būs tā kā palīdz vēl divi, tos, ka viņš ir pusi. Uz pusi no tā, jā, piekrītu. Tas ir augstums vienam trīstūrim, tam sešstūrim jau. Jā. Un tā kā tad es varu mēģināt pēc tās formātas. Tagad tur bija kas jāpieķina līdz galā? A, to laukumu uz sešstūrim, jā? Jā. Un tad atkal var pēc tiem sešiem trīstūrīšiem, jā? Tev jātiek līdz tam augstumiņam, jā? Tas jau ir tas rādījus. A, jā, pareizi. Viņš sakrīt ar to, jā. Varbūt es uzzīmēšu to zīmējumu. Vismaz pirms sešiem gadiem es esmu zīmējis atsevišķi. Tad es sācis ar to, ka... Varbūt tomēr kopā jāmēģina. Tad ap regulāru četrstūri. Regulārs četrstūris, principā, mums ir kvadrāts. Jā, tad. 96B, tad. Ap regulāru četrstūri, kas ir kvadrāts. Ap viņu ir apvilkta riņķa līnija. Tātad kaut kas tāds. Un, bet ap šo riņķa līniju apvilcis regulārs sešstūris. Nu, aptuveni kaut kas tā. A, ok. A, B, C, D. Uzliksim to četrstūrīti. A, B, C, D. Un tad malas garums ir A. Tad A, B dotais, ja? A, B mums ir A. Tad atbildē būs parametrs A. Un, principā, tas arī ir vienīgais lieta, kas ir dota. Un jāaprēķina ir S sešstūrim. Tad atkal, principā, varēsim izmantot to, ka tas sešstūris sastāv no sešiem trīstūrīšiem. Ja? Jā, tad tā kā tas ir kvadrāts, vai ne? Tad novalkot diagonālus, piemēram, vai ne? Novalkot diagonāles, tas laikam ir pirmais, ko vajag izdarīt. Novalkot diagonāles. Jā, mēs, protams, iegūstam šo ten centru, gan tam centru tai riņķa līnijai. Tā tad, nu, sākam varbūt ar AC es ņemšu. Ja? AC, atcerties, ja, es jau jums laikam stāstīju, ja kvadrāta malas garums ir A, tad diagonāle ir A saknes no divi vienmēr. Ja? Asaknes no divi. Mhm. Tātad tieši tā, tad rādījus OB mums principā ir rādījus, ja vai OA. Tad OA ir pusīte no šī, A saknes no 2 dalīts uz 2 un karbīdei, ka tas ir arī augstums tajām šeit, ja, es pareizi saprotu. Tad tas būs tas augstumiņš idejiski. Normāli. Augstumiņš tam vienam no tiem sešiem, jebkuram no tiem sešiem trīstūrīšiem, ja? Kas sastāv no, kas veido to regulāro sešstūri. Tāpēc viena lieta gan mums laikam nav, vai ne? Aha, pamata. Nu, tas tam sešstūra pamata, jā. Tas laikam tagad tas ir izšķirošais, ja tā var teikt, un grūtākais. Nu, padomājiet paši. Paspriežiet. Ja nē, tad atstājiet vienkārši vietiņu, ķeramies pie nākamā.
Te zīmē man, draugi, man nav krāsē, nekrīt. Ā, ir kaut kāds krāsē. Šo oranžo. Jā. Tātad, principā te veidojas šitā. Kur ir tas trīs stūrīts, kas mums interesē, jā? Bet atcerieties, ka viņš atkal ir regulārs. Te gan laikam būs jāizmanto tas, ka tas augstums ir arī bisektrise. Es nomēju, ka tur ir regulārs trīs stūris, kuram bisektrise ir, tātad viņš sadala to šito ten leņķīti. Viņš sadala pa 30 grādiem. Un tad var izmantot vienkārši trigonometriju, ja? Lai tiktu līdz O, O, M, piemēram. Nu, jā, šeit un šeit. Tāpēc, ka šis ten oranžais trīsstūrīts ir regulārs, tātad viss ir leģi 60 grādi, un tātad bisektrise veidos 30. Ne? Un tad tur var vienkārši, tad mūsu gadījumā mums ir dota, kas tur sanāk, piekatete, jā? Ja? Nu, tad vienalga, un mums vajag hipotenūzu. Ja? Mums vajag to OM, kas būs tās malas garums. Jā, arī M, N, apzīmēsim, šito ar N. Nu, tad jau vajadzētu tikt. Nu, pamēģinam paši pāris minūtes vēl došu. Uz veselībām. Mums arī vajag, tam augstumam vajag arī burtiņu. Nu, pieņemsim, ka kā. Gala rezultātā noteikti jāsanāk A kvadrātam. Jā, ar kaut ko, es nezinu ar ko, bet noteikti A kvadrātam jābūt. Jo tas A parādās divas reizes. Gan tai malā, gan tai augstumā. Ja jums nesanāk ar A kvadrātu, tad kaut kas pietrūkst. Nevar atrast kļūt. Šis palīdzēja. Jā, laikams ar kosinus, jā. Ar kosinus. Es rakstīšu, ka tas augstums, viņš ir īstenībā arī O, K. Ne? O, K. Okay. Nu, tā ir kosinus, jā. Tad kosinus 30 grādiem, tad šitajam leņķītim. M, O, K sanāk, M, O, K. Kosinus tātad ir piekatete, OK, pret hipotenūzu OM. Un no šeit mēs varam dabūt OM, tātad kosinus no 30 mums sanāk sakni no 3 dalīts uz 2. Un vienkārši reizinām pa diagonālīti, ja kaut vai. Tātad OM mums ir nezināmais. Sakne no 3 OM ir 2 OK. Un OK mums ir augstumiņš, jā, ja? Tad 2 reiz A saknes no 2 dalīts uz 2.
Divnieks noīsnās, paliek vienkārši A saknes no 2. Nu, un tad sanāk izdalīt ar saknenēm no 3. Tālākam jau vajadzētu būt vienkārši salikšanai iekšā visam. Atkal 6 reizes viena puse, tas augstums A saknes no 2 dalīts uz 2 reizes, nu tas iegūtais OM, jā. Jo OM ir vienāds ar MN, jo tas ir regulārs trīstūrs. Uz veselībām, OMN ir regulārs trīstūrs, tur visas malas vienāds. Tātad. Mūsu pamatiņš MK būs vienāds ar OM. OM sanāk A saknes no 2 dalīts uz sakni no 3. Ja pareizinot ar sakni no 3, sanāk A saknes no 6 dalīts uz 3. OM, kas ir vienāds ar MN, kas ir vienāds ar regulārās